Reksis nav veselības sporta speciālistes un treneres Ivetas Liepiņas pirmais suns, taču iepriekšējā pieredze Ivetai bijusi skumja. Visi suņi nākuši no suņu audzētāju klubiem, bet par spīti nevainojamiem ciltsrakstiem ātri sākušās veselības problēmas, un viņi devušies uz citiem medību laukiem. Tāpēc Iveta nolēmusi, ka tagad suni ņems no patvērsmes. Nākamā saimniece vispirms ieraudzījusi Rekša fotogrāfiju. Es viņu ieraudzīju, es uzreiz kaut kā sapratu, jā, tas ir mans suns, un ir sevišķi, kad es uzreiz pie tās siksniņas un izgājām pa mežu, un viņš ar tādu entuziasmu varēja redzēt, un viņam patīk tas mežs, viņš grib iet kustēties. Nu, tas bija viss, tas bija punkts un āmens. Ne tikai Ivetas profesija ir saistīta ar sportu un kustību. Arī visa viņas ģimene ir sportiska, tādēļ iesākumā atklātās Rekša veselības problēmas Ivetu pamatīgi šokējušas. Patversmē stāstīts, ka Reksis no iepriekšējām mājām klaiņodams pakļuvis zem vilciena. Taču tā kā acīm redzamas veselības problēmas sunim nav bijušas, viņš bijis aktīvs un kustēties gribošs. Iveta ar Reksi devusies ikrīt skrējienā. Pēc tā es sapratu, ka kaut kas nav sunim ar kājām, ar veselību. Viņam sāpēja pakaļkājas, viņš nevarēja paiet. Sākās ārsti, sākās zāles, izrādījās iekaisums, locītavās. Ārsts noteica diagnozi, tas uz visu mūžu, displāzija, viss, jums ir suns invalīds, skriet nedrīkst, pateica kategoriski, tikai tā drusciņ iet. Domājām vēl, ko mēs tagad darīsim, kā mēs viņu ierobežosim, jo viņš pat pa sētu nedrīkst skriet. Tomēr Iveta ir pārliecināta, ka 90% slimību var izārstēt ar kustībām. Tādēļ par spīti ārstu aizliegumiem Iveta savam jaunajam ģimenes mīlulim pielietojusi kustību terapiju. Jo jebkura dzīva radība ir piedzimusi, lai kustētos. Tad es vienkārši pamazām, pa kilometram, pa divi gājām skriet, neskatoties uz to, ka bija tas aizliegums. Nu, protams, tad, kad jau tas iekaisums pirmais bija pārgājis, un suns tagad ir ļoti labā formā, viņi vispār neatceramies tādu problēmu kā locīta iekaisums vai kaut kādas sāpes, veselības problēmas, nekas tāds. Ivetas ģimenē sportiski ir visi. Ne tikai suns, bet arī dēla, mājās pārnestais Trusis. Lai gan raidījumam ķepa uz sirds Trusis pārāk nevēlējās demonstrēt savu izveicību, Truša pakļaušanos sportiskai disciplīnai ļoti novērtē arī Reksis. Un tad viņš ieraudzīja suni kā ļoti labu draugu, un viņi kopā, viņiem pat tāda rotaļa, suns mūk, Trusis pakaļ un otrādāk. Un interesanti, ka šis suns arī nemaz neuztvēra to Trusi kā tādu medījumu, jā, kaut gan tas varēja būt, bet viņi ļoti sadraudzējās, un tagad arī viņi turās kopā, tad, kad viņi ārā, viņi vienmēr turās kopā. Tiem, kuri vēl tikai domā par suņa adoptēšanu, Iveta no sirds iesaka izvēlēties savam raksturam un dzīvesveidam piemērotu suni. Reksis pēc dabas ir ļoti kustīgs un aizrautīgs. Iveta uzskata, ja Reksi būtu pieņēmuši saimnieki, kuri dzīvo dzīvoklī un kur dzīvesveids nav tik aktīvs, nebūtu priecīgs neviens. Ne suns, ne saimnieks. Suns prasa uzmanību, suns grib kustēties. Cilvēks to viņam nespēja dot vai negrib dot, tad arī sākās tur sagrausti krēsli un saplēstas atvilknes. Par savu un Rekša satikšanos saimniece saka, tas bija zvaigznēs ierakstīts. Lai arī ir bijuši daudzi mājdzīvnieki, tik uzticams četrkājainais draugs ir pirmo reizi. Es eju ar viņu skriet, man bail nav, viņš ir arī ļoti drosmīgs, un mums ir bijis gadījums, kad tika suns palaists no siksnas vaļā un tā kā skrēja uz manu pusi diezgan nikni, tā Reksis metās cīņā un pierādīja sevi. Ļoti mīļš, un viņš man liekas izjūt to pateicību. Es pat tā kā varbūt negaidu, lai viņš man kaut ko dotu no sevis, bet tā visa mīlestība, ko viņš spēja dot, un tās uzticīgās acis, un es nezinu, tāds suns man nav bijis. Mēs bieži tā sakam, redz, Reksi, tu esi izvilcis laimīgo lozi, tu dzīvo tādu visnotaļ suņa cienīgu dzīvi.
Thank you.